Re! Viss ēters ir te! Bet kāds ir bijis spēcīgākais vēstījums, kas izskanēja šajās dienās Rīgā? Kad šo jautājumu Latvijas televīzija uzdeva NATO ģenerālsekretāram Jensam Stoltenbergam, atbildi skanēja, tas ir brīdinājums Krievijai beigt sāsināt situāciju Ukrainā, bet vienlaikus NATO esot gatava runāt ar Maskavu. Ina Strazdiņa turpina. Ja jums būtu jāapkopo abas šīs NATO sanāksmes dienas, kas būtu galvenais secinājums? Šī bija sekmīga un laba tikšanās Rīgā, Latvijā, jo organizatori bija strādājuši, lai viss noritētu perfekti. Bet, ja runājam par politisko iznākumu, tad tas ir ļoti stingrs vēstījums Krievijai, ka tai ir jāpārstāj sāsināt situāciju, ir jānoņem spriedze, tās militārajām darbībām pie Ukrainas robežām ir jākļūst caurspīdīgām, jo tas ir nopietnas drauds Ukrainas valsts neatkarībai. Un dalību valstis ir nosūtījušas ļoti skaidru vēstījumu, ja Krievija atkal pielieto spēku pret Ukrainu, tai būs jāmaksā augsta cena. Tam būs nopietnas ekonomiskās un politiskās sekas. Vai jaunas sankcijas, ja eskalācija turpināsies? Pirmais vēstījums ir atturēt Krieviju no militāra spēka lietošanas pret Ukrainu. Bet, ja tas notiks atkal, mums ir plaša iespēja klāsts, ieskaitot ekonomiskās, finanšu sankcijas un dažādus politiskos ierobežojumus. Pēc nelikumīgās Krīmas aneksijas NATO ieguva lielāko kolektīvās aizsardzības pastiprinājumu kopš augstā kara beigām, izveidojot kaujas grupas Austrum aliansē īpaši Baltijā un Melnās jūras reģionā, īstenojot lielāku klātesamību uz zemes, gaisā un jūrā. Un tas arī sūtīja Krievijai ļoti skaidru vēstījumu par apņēmību aizstāvēt visas dalībvalstis, ieskaitot alianses austrumos. Blinken kungs rīt tiksies ar Sergeju Lavrovu Stokholmā. Tas būs dialoga mirklis ar Krieviju. Cik svarīgi ir ar Krieviju runāt, jo šis vēstījums ir aizsūtīts, bet būtu svarīgi saņemt arī kādu atgriezenisko saiti. Es atbalstu to, ka ASV sekretārs Blinkens tiksies ar Lavrovu, jo ir svarīgi uzturēt šo dialogu ar Krieviju īpaši grūtos laikos, īpaši tādos kā tagad. NATO ir strādājis daudzus gadus, lai šis dialogs ar Krieviju būtu, bet, diemžēl, Krievija nesen ir pārtraukusi visas diplomātiskās saiknes ar mums un nav vēlējusies satikties mūsu sarunu formātā NATO un Krievijas padomē. Krievija ir mūsu kaimiņš, un mums ar to ir vajadzīgs dialogs, lai censtos tomēr veidot labākas attiecības. Bet arī bez tām mums tomēr ir jāspēj vienoties par bruņojumu kontroli, veidiem, kā mēs izvairāmies no dažādiem incidentiem, un tāpēc mēs esam gatavi apsēsties un runāt, lai šo spriedzi mazinātu.